Ja mēs paskatīsimies kaut vai uz bagātajām Eiropas valstīm, kas ir bagātākas par Latviju, teiksim, Francija, Lielbritānija un tā tālāk, visur ir savas tēmas, bet tas nenozīmē, ka mums nav jādomā par tiem, kam iet daudz grūtāk. Ukraiņiem patreiz iet daudz grūtāk nekā latviešiem. Un tajā pašā laikā Ukraina ir savā ziņā arī mūsu kaimiņu valsts. Mums ir bijusi zinām kopīga vēsture, mēs tomēr arī spējam ar viņiem komunicēt, teiksim, ne tikai angļu valodā, bet arī krievu valodā, ja tas nepieciešams. Un Ukrainai, vai teiksim, Ukrainas valdībai, Latvija un Baltijas valsts savā ziņā ir piemērs, kā mēs esam veikuši daudzas reformas 20 gadus iepriekš. Līdz ar to es domāju, ka mums šeit ir laba iespēja, un šī iespēja ir jāizmanto. Līdz ar to tā ir gan palīdzība, gan arī savstarpējo attiecību uzlabošana. Es domāju, ka neviennozīmīga reakcija nāk no tādiem cilvēkiem, kuri vai negrib vispār, ka mēs uzlabojam attiecības ar Ukrainu, viņi varbūt tās negrib atbalstīt Ukrainu, vai arī no tādiem, kas ir vienkārši egoistiski un šauri domājoši. Skaidrs, ka ir vienmēr jāpalīdz cilvēkiem, kuriem iet grūtāk nekā tev. Tas ir pareizi, tā vienkārši vajag darīt.